Re, viss ēters ir te! Labrīt! Jāsaka, parastajiem gājējiem noteikti bauda acīm, bet autobraucējiem gan šodien ne tas labākais laiks braukšanai. Ir sniegots un biezākā sniega sega šobrīd klāj Siguldas pusi, tur 28 cm sniega, bet kalnciema novērojuma stacijā līdz 6 rītā sniega segas biezums ir palielinājies par 9 cm un Latvijas vidus ģeoloģijas un metroloģijas centrs arī ir izsludinājis dzelteno brīdinājumu par sniegu valsts centrālajā un austrumu daļā. Tur snikšana tātad būs spēcīgāka līdz pat dienas pirmajai pusē un sniega segas biezums turpinās palielināties par vairākiem centimetriem. Tāpat brīžiem var arī nedaudz putināt un piekrastē vējš vēl ir brāzmaiņas, tur tas vietām pārsniedz arī 15 metru sekundē. Un braukšanas apstākļi, kā jau minēju, šodien noteikti nebūs tie labākie. Mazākas nozīmes ceļi var būt pat pilnībā neizbraucami, jo tie ir sasniguši, tāpat arī daudz vietu ir izveidojušies sniega sanasumi un tiešām daudzi ceļi arī mums braucot šeit bija jau aizputināti tie mazākie ceļi, bet par aktuālo laika prognozi jāsaka, ka debesis ir lielākoties apmākušās, piekrastē tad vēl nedaudz brāzmaiņas vējš un vietām arī putina. Gaisa temperatūra ir no +1 grādi jūras piekrastē līdz pat -3, -4 grādiem valsts austrumos un līdzīgi tā būs arī dienā, bet dienā gan jau Kurzemē debesis brīžiem skaidrosies un tur starp mākoņiem parādīsies arī kāds saules stars. Arī galvaspilsētā šis rīts ir sniegots un sniegā arī brīžiem putina. Gaisa temperatūra būs ap -2 grādiem un arī braukšanas apstākļi galvaspilsētā būs apgrūtinātāki, tāpat arī ceļi un ietves ir slidenas. Un arī Rīgā tātad vējš šodienas otrajā pusē būs krietni lēnāks. Savukārt tālākajās dienās nokrišņu būs mazāk, tik stipri vairs nesniks un debesis arī brīžiem skaidrosies, pie mums kļūs augstāks un tāpat pierims arī vējš. Trešdien jau pūšot lēnam vējam vietā var veidoties arī migla, kā arī dūma, bet uz nedēļas otru pusi, tātad sals nedaudz pastiprināsies un ceturtdien un piektdien varētu būt šīs nedēļas augstākās dienas. Savukārt brīvdienās jau atkal termometra stabiņš kāps uz augšu.